Putins ir zaglis, kuram neformālā okupācija palīdz zakt caur Latviju. Tā palīdzība izvēršas sevišķi caur banku sistēmu. Latvijas banku sistēmai jau vairākas reizes ir ticis pārmests, ka tā palīdz atmaskāt Krievijas oligarhu naudu. Tieši Džons Kristmas pavisam skaidri un gaiši ir norādījis uz to, ka tā nauda, kas iet caur Latvijas bankām, piemēram arī caur Pareks banku, kura tagadās, protams, ir Citadela, bieži vien ir saistīta ar čekas kontaktiem, ar KGB. Un, nu, Krievijā naudīgi oligarhi, kuriem ir čekas kontakti, pa lielai daļai ir Putina draugi un Putina sabiedrotie. Krievijā faktiski nav tādu oligarhu un tādu bagātnieku, kuriem nebūtu laba saikne ar Putinu. Ja tādi uzrodas un viņiem iepatīks sākt kritizēt Putinu, tad ātri vien pret viņiem safabricē kaut kādas lietas un atņem viņiem tās bagātības. Nu un tagadās, protams, Latvijas valdība sevišķi asi kritizē tos protestus, kuri notiek Krievijā. Viņi saka, tā nevar un tas slikti, mēs nosodam. Egils Levits tur ierakstīja Twitterī, ka viņam nepatīk gan Krišjāns Kariņš, protams, arī mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Bet, nu, tie visi nosodījumi akti ir viens liels blefs. Viņi nav nopietni uztverami, jo tā ir, nu, tāda tā kā tukša vāvuļošana. Kad runa iet par reāliem darbiem, tad Latvijas valdība ļoti čakli apspiež krietnus un godīgus trauksmes cēlējs, kā Džonu Kristmesu, kurš saka, ka nu, tur notiek naudas atmaksāšana. Un tur ir ļoti šaubīgi kontakti ar Krieviju un vajag kaut ko pret to visu darīt. Viņa tieši veicina viņa apdraudēšanu, veicina tās visas lietas piesekšanu un tos cilvēkus, kuri ir atbildīgos amatos un kuri piesedz to visu lietu, vēl līdz šai dienai Latvijas valdība godina. Viņiem tiek dažādi kārojami un labi atmaksāti amati. Piemēram, Maizītis, kurš uz doto brīdi ir sabdirektors. Tā kā, nu, tas viss jau tāds liels blefs vien ir un nu, protams, pats Putins jau nav Latvijā nevienas bankas konta īpašnieks. Bet, nu, kurš kaut minimāli iedzīvins, kā tā Krievijas valsts izrakšana notiek, sātri vien saprot, ka tur ir milzīgs tīkls, kur tā nauda iet caur dažādiem cilvēkiem. Un ar Putinu saistītiem cilvēkiem Latvijā ir konta. Un viņi caur Latvija tieši cenšas legalizēt to naudu, kuru viņi ir nozaguši no Krievijas valsts. Un Latvija nedara gana daudz pret to visu. Tādu tukšu žestu, kam, nu, faktiski nekādas konsekvences nebūs. To var, to viņi saņemās. Bet nopietnu darbību, nopietnu lēmumus, to mūsu valdība, diemžēl, veikt nav gatavi, jo viņi jau tai pašā laivā sēž. Kāda jēga viņiem kritizēt, ka Putins ir kaut kāds VDK aģents un caur saviem VDK kontaktiem zog no valsts, ja viņi paši to dara. Taču vienotībai tik daudz VDK kontakti. Pats Egils Levits čekas rindās ir bijis. Ja? Nu, un no valsts viņi zaktin zog visi. Visi kā viens. Kāda jēga viņiem reāli kaut kur pret to darīt, ja viņi paši jau nav labāki.
tas savādāk nāktu kā bumerangs apakaļ. Darītu viņiem tikai slikti. Tur jau kādu laiku bija pat sižets par to, ka Latvijā it kā esot Putina meitu konti. Un to informāciju neatklāja kaut kādi mūsu paleli. Tas nebija kaut kāds knap atklājums vai sap atklājums. Nē, nē, nē. Amerikā kaut kādi cilvēki pētīja Donaldu Trumpu 2016. Gada kampaņas saistības ar Krieviju, saistības ar Putinu. Un, nu, tur to visu pētot, izrādījās, ka Putina meitām esot bankas konti, protams, nomaskā, bet tomēr esot konti Latvijā. Un Latvijā tagad teica, uj, nē, tā nevar, tas tā nav forši. Un visādi atbildīgo dienas cilvēki teica, nu, mēs tik izmeklēsim, nu, tik būs pārbaudes, bet beigās jau atkal sanāca čiks. Ja? Un, protams, to lietu viņi uzsāka, kaut kādus dokumentus viņi tur sarakstīja, kaut ko viņi tur skatījās, bet tad tā lieta kaut kā aizmirsās. Mirsās. To lietu viņi, kā lai saka, izdrukāja papīru veidā laikam, tad viņi no viena galva un malas pēc kādu laiku to lietu pārstūpa uz otru, tad pagāja vēl kāds laiks, jau pišķi putekļi sakrājās, lai nekrājas putekļi, aiznesa varbūt uz blakus istabu, ielika kādā atvilknē, un, nu, tas viss tā apkurs. Tur jau nebija nekāda skaļa paziņojuma par to, kāda rezultāta visai lietai ir. Kaut arī, nu, no Amerikas jau nāca ļoti skaidri pierādījumi tam, ka tiešām Putina meitene te ir Latvijā konta. Bet, nu, mūsu valdībai vienkārši ir vēl ar vienu ļoti dziļu čekas kontaktu, un to saka daudz cilvēki, nevis es viens, bet arī daudz citi, un, nu, viņiem nav īsti interesi to visu bīdīt, ja. Kad tagadās iznāk kāda ziņa un ir sabiedrības uzmanība, tam visam pievērsta, tad viņi kaut ko saka, ka darīs un tā, bet, nu, tās lietas viņas iestrēgs un viņas tad kaut kur pazūd un nekas tur nenot. Un, nu, protams, Vladimirs Putins no tā uz labumu, jo tas viņam palīdz veidot visas tās schēmas un Krievijas valsts naudu ar visādiem kanāliem aizvirsīt savā kabatā. Oficiāli jau viņam tā pils tur, piemēram, nepiedāja. Bet, nu, oficiāli jau viņam gadrīz nekas no sazaktā nepiedāja. Tas viss iet caur citiem cilvēkiem, caur starpniekiem. Tas ir viltīgas schēmas. Un, nu, ja tu, protams, neiedziļinās detaļās, un tā virspusēja skatas virsū, tad efekts, protams, būs ļoti maz, lai to visu apkarotu. Paldies, ka skatījāt!